Un pēc gājiena vēlāk pēcpusdienā premjeras pieņēma arotbiedrības delegāciju uz sarunām ministru kabinetā. Tikšanās sākās ar premjera pašrocīgi pasniegtām kafijas tasēm un izglītības un zinātnes ministras vārdiem par cilvēcisku attiecību saglabāšanu. Sarunu aizslēgtām durvīm noritēja aptuveni 2 stundas un pagaidām ir vienošanās tikai par to, ka sarunas jāturpina, bet arī streiks turpināsies. Mēs streikosim. Tas, par ko mēs vienojāmies, ka ministrija apņemās veikt noteiktus aprēķinus. Viņi piesaistīs arī mūs pie dokumentu projektu pilnveides, lai nebūtu šie pārpratumi un interpretācijas, par kurām mēs šodien ļoti daudz laika veltījām sarunās. Bet streiks netiek pārtraukts, ņemot vērā, ka streika vienošanās joprojām visa nav izpildīta. Arotbiedrība negrasoties paļauties uz mutisku informāciju un grasās streiku turpināt, kamēr nebūs konkrēta lēmuma par ministru kabineta noteikumu precizējumiem. Premjeras atzina, ka 2 strīdīgākie punkti ir par algām augstskolu pasniedzējiem un par skolotāju algām, par ko katrai pusē bijusi sava izpratne. Proti, izglītības ministrija bija strādājusi sapratnē, kad arī streika prasības un pēc būtības mums ir jāceļ zemākās algas, bet arotbiedrība saka, ka viņi no sāktā gala ir sapratuši, ka ne tikai zemākās algas, bet arī tur, kur ir sakārtot sistēma un jau salīdzinoši lielākas algas, arī tur būtu jāceļ algas. Premjeras pauda, ka nevēloties, lai izpildot šo prasību, būtu jāpalielina budžeta deficīts, bet risinājumi tiks meklēti. Sarunas atsāksies rīt ar cerībām, ka trešdien iespējams varētu nonākt līdz valdības lēmumam.